Labvakar, mīļie radio klausītāji. Prieks būt ar jums kopā šajā vakara svētbrīdī. Iesāksim ar īsu lūkšanu. Mīļais dabas Tēvs, mēs pasakamies par šo dienu, par tavu žēlastības pilno dienu, par to, ka tu par mums gādā, par rūpējies par mums un ka mūsu zemē ir miers un ka tu dod visu, kas mums ir nepieciešams un mēs pasakamies un pielūdzam tevi Jēzus Kristus vārdā. Amen. Šodien es vēlējos īsas pārdomas padalīties ar visām pārdomām par tādu lietu kā cerība. Un pēdējā laikā par to es domājis un zinu, ka mēs visi zinām ticība, cerība, mīlestība un lielākā no tām ir mīlestība. Mēs zinām ticību, mēs daudz domājam arī par, es domāju, par mīlestību, bet varbūt citreiz palaižam garām, kas tad īsti ir atkal tā cerība. Un es gribu iesākt rakstvietu no Cahārijas grāmatas 9. Nodaļas 12. Pantu nolasīt. Un tur teikts tā, atgriezieties atpakaļ stiprā mītnē jūs cerības pilnie cietumnieki. Jau šodien es jums pasludinu, ka es tev divkārši atmaksāšu. Jā, mēs redzam, ka cerība atmaksājas, kā Dievs runāja, viņa atmaksājas divkārši. Un es zinu, ka šajā laikā, kas nav viegls laiks, ka apkārt ir nestabila situācija, ir krīzes un kari un slimības un politika un viss kaut kas apkārt. Noteikti daudz dažādas lietas, pa kurām varētu uznākt tā kā nomāktība vai depresija un cerība mazināties. Bet cik es pats redzu un apkārt arī cilvēkus vērojot, es zinu, ka cik ļoti būtiski ir sevi ieraudzīt to, ka Dievs mums aicina ticēt, cerēt un mīlēt. Un ne tikai ticēt vienkārši par to, ka es būšu debesīs vai es ticu Jēzum Kristum un es cenšos mīlēt cilvēkus, bet tieši cerēt par to, ka manā dzīvē Dievs var izdarīt daudz laba un manā dzīvē vēl manas labākās dienas vēl man ir priekšā par to, ka Dievam ir sagatavots daudz laba manā dzīvē. Un tas dod iekšēji tādu, tā ir tā cerība, tas dod to iekšējo spēju tā kā dzīvot un iet ar pozitīvu skatījumu uz priekšu. Un ir arī, kā mēs lasījām, ka cerība atmaksā divkārši dubultā. Tā, kad liekas ir visgrūtāk cerēt un visgrūtāk ticēt par pozitīvu, kas ir cerība, tā ir ticība par kaut kādām pozitīvām lietām, ka manā dzīvē Dievs pagodinās, ka Dievs izdarīs labas lietas, ka varbūt šobrīd nav tik labi, bet kā ir rakstīts, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas Dievs vērš par labu un arī manā dzīvē tas var notikt, ja es esmu šobrīd kādās grūtībās un es zinu, ka daudz cilvēku šobrīd noteikti ir kaut kādās grūtībās un liekas, kā tas var notikt, kas var notikt, vai Dievs var man palīdzēt, vai viņš man palīdzēs, tad Dievs saka noteikti, aicina mūs noteikti cerēt uz to, ka viņš var to izdarīt un ka viņš to izdarīs. Un ka mēs ceram un ticam, tad arī tas rezultējas parasti pozitīvā, tas rezultējas tajā, ka Dievs vērš šīs lietas mums par labu, kas varbūt sākumā liekas, ir nesaprotams un kāpēc Dievs kaut ko pieņem manā dzīvē un ka tas ir sāpīgi, bet ja mēs uzticamies un ticam Dievam, ka viņam ir pats labākais plāns un viņš zina visas lietas, viņš redz tālāk, viņš zina visu, mēs varam paļauties viņu un cerēt par to, ka viņam ir tomēr labākais plāns priekš manas dzīves, priekš manām ikdienas situācijām, darba, draugiem, kalpošanas vai jebkādas situācijas, ka viņš zina un mēs varam paļauties uz viņu. Jā, cerība, tā ir ticība par kaut ko labu nākotnē un šajā arī rakstītā, ko tikko lasījām, rakstīt, ka ir tādi cilvēki, kur ir tā kā cerības gūstā un
es domāju, ka būtu labi, ka cerība mūs sagūs, ka mēs vienkārši nespējam necerēt, ka mēs vienmēr esam ar šādu cerības, es teiktu, dzīvesveidu vai domāšanu un nekad neļaujam nodzišķi šai ugunī, kas mums liek cerēt par to, ka viss būs labi, ka būs labāk. Un tas nav vienkārši tā naivi ticēt, kā varbūt pasaulīgi cilvēki teikt, un tas jau tā naivi, un tas, kā saka, kā tu vari to zināt, un tam līdzīgi, ka tur cerība, tur muļķa mierinājums, un tam līdzīgi tas, kā pasaulē, bieži vien, man liekas, to runā, bet mums tas ir īpaši un stipras ierodas, ka mēs varam cerēt un zināt, ka tas nav vienkārši tāpēc, ka mēs ceram uz kaut ko nezinām, bet mēs ceram uz mūsu debesu tēvu, kas ir Dievs un kas zina visas lietas, un mēs vienkārši paļaujamies viņam, un tā ir mana cerība, un tā ir mana ticība, ka viss būs labi, ka Dievs sakārtos manu situāciju. Ja Dievs mums ir devis savu dēlu, tad arī kā viņš mums nedos visas pārējās lietas, kā rakstīts romiešiem 8, 31 un 32, ko nu sacīsim par visu to, ja Dievs par mums, kas būs pret mums? Viņš jau savu pašu dēlu nav saudzējis, bet to par mums visiem nodevis nāvē. Kā tad viņš līdz ar to mums nedāvinās visas lietas? Un šeit mēs redzam, jā, ka ja Dievs ir devis pašu dārgāko, pašu būtiskāko, pašu lielāko parādīs mīlestību mums, ka mums ir droša cerība un ticība, ka viņš arī pārējās lietās mums palīdzēs un palīdzēs risināt tās situācijas, kurās mēs esam līdzīgi, ka piemēram, kaut vai Marta un Marija, šīs divas māsas, kuras arī Jēzus abas viņus mīlēja, kā rakstīts, Jēzus mīlēja gan Martu, gan Mariju, un bija, mēs zinām visu šo situāciju, ka Marta tur uztraucās un bija ar visādiem raizes par visādiem darbiem un gribēja pakalpot Jēzum un tur šivarējās pa māju un ņēmās un aizņemta daudz lietām un Marija sēdēja vienkārši pie Jēzus kājām un klausījās, ko Jēzus runā. Un tajā brīdī Marta kaut kādā brīdī neizturēja un vienā teikumā tā kā pateica gan Jēzum, gan Marijai, kāpēc tas tā notiek, kāpēc Jēzus neko nedara, kāpēc Jēzus nepasaka Marijai, lai viņa man palīdzētu. Un mēs zinām šo Jēzus atbildi, kad Marta, tu zūdies un rūpējies par daudz lietām, bet vajag tikai vienu lietu. Un Marijai šī lieta netiks atņemt, viņa izvēlēsies ir pareizo lietu. Un dažreiz mēs domājam, kā tas ir, ja es teicu, vajag tikai vienu lietu, un mēs domājam, kā tas ir tikai vienu lietu. Vai tad nav vismaz divas vai trīs lietas vajadzīgas, vai četras lietas, ko Jēzus domāja, kāpēc ir vajadzīga tikai viena lieta. Jo Jēzus konkrēti Martai atbildēja, ka ir vajadzīga tikai viena lieta. Un Marija acīm redzot bija izvēlējusi šo vienu lietu. Marija acīm redzot darīja šo vienu lietu. Marijai bija šī viena lieta, kas Martai nebija. Un ja mēs skatīsimies šo atšķirību, kas bija un kas nebija, šīm abām māsām šajā situācijā, tad Marija Jēzum, ja Dievam ļāva justies kā Dievam. Marta centās parūpēties par Jēzu, bet Dievs nekad nav teicis, tas nav tā kā elgts, ka mums jāparūpējas ir par Dievu, ka Dievs pats par sevi nevar parūpēties, Dievs nevar sevi aizsargāt, Dievs ir mūsu tēvs, un Dievs grib būt par Dievu mums, un viņš grib mūs aizsargāt, viņš grib par mūsu rūpēt, viņš, kā ir rakstīts, nekrājiet savu mantas vai neuztraucaties par rītdienu, cerat uz mani, un Marija ļāva Jēzum būt par Dievu, Marija pilnībā atļāva Jēzum tajā brīdī runāt viņas dzīvē un jā, izpausties kā Dievam.
Un dažreiz mēs arī skrienot un darot daudz lietas aizmirstam par to, ka Dievs joprojām valda un Dievs joprojām zina, kas ir labāk un kā ir labāk. Un jo mēs vairāk, es ticu, ieejam šajā miera stāvoklī, šajā cerības stāvoklī, paļaušanās stāvoklī, uz ticības stāvoklī, uz mūsu Dievu, tad arī šīs pārējās lietas mūsu dzīvē sāk kārtoties. Kāpēc? Tāpēc, ka pats Dievs sāk kārtot šīs lietas, jo Dievs vienmēr teica, neuztraucieties par rītdienu, es jau esmu rītdienā, es par jums rūpējos, skatieties uz zvirbuļiem, skatieties uz zāli laukā, un mācaties, tā kā, ja es gribēju kaut ko mums nodot, es domāju, un nodot šo vēstu, ka tēvs tiešām rūpējas par katru savu bērnu, par katru savu dēlu, par katru savu meitiņu, un mēs tiešām varam dzīvot ar cerības pilnu skatījumu un izbaudīt visas svētības, ko Dievs ir paredzējis mūsu dzīvē. Bieži vien mēs, es zinu, ka daudz problēmas, nu, es domāju, ka lielākā daļa problēmas ir tieši mūsu galvā, ka mēs, kā mēs redzam lietas, kā mēs skatāmies uz lietām. Un visā tajā skrējienā, visā tajā darbībā, ko varbūt Dievs nemaz neaicina mums darīt tik daudz kaut ko, ko mēs uzņemamies, tik daudz atbildības, un mēs tam esam noguruši un pārstrādājušies un jūtamies slikti un smagi un sākam sūdzēties Dievam, kāpēc Dievs man tu nepalīdzi, kaut kā, un līdzīgi kā Marta, un tur pat blaku sēž otra māsa, pilnīgi tāda pati Marija, un Marijai visi kārtībā, Marijai visi labi, Marija jūtas labi, Jēzus ir ar viņu. Un mēs varam dzīvot divus dažādus dzīves stilus. Dzīvot pastāvīgi Martas, tā kā tādā dzīves veidā, kā pastāvīgi skriet, dara, ņemas, aizņemts visādām lietām, noguris un ievērosim šie cilvēki, vai arī mēs, kas mēs dzirdējies aizraujamies ar šo skrējienu dzīves, sākam sūdzēties Dievam un apkārtējiem, kad ir tik grūti un tik smagi un tamlīdzīgi, bet citreiz vajag pajautāt, vai viss tas, ko es daru, vai tas viss ir vispār vajadzīgs? Cik daudz man ir jādara? Vai es neesmu uzņēmies kaut ko par daudz, vai man nav kaut kas, ka es par daudz kaut ko daru, un līdz ar to es jūtos slikti, vai Dievs man to ir teicis darīt? Vai tiešām Dievs ir teicis man viss darīt, visas tās lietas, kuras es tagad šeit daru, un varbūt jūtos noskrējies un stresēns un uztraucies par visām un noraizējies par visām lietām. Un ieraudzīt šo vairāk šo Marijas pozīciju, kā Marija bija, ka viņa pie Jēzus kājām un viņa ļāva Dievam būt par Dievu. Viņa ļāva, ka Dievs parūpēsies, ka Dievs izdarīs, ka Dievs zina labāk un ieiet šajā mierā. Un arī, kad ka visi sapulcējās un mēs atceramies stāstu, kur Jēzus pabaroja šos daudzos tūkstošus cilvēku, arī bija šis moments, kur Dievs teica, Jēzus teica, ka lai visi apsēžās un bija šie zivis un šīs maizes un visiem izdalīja, bet kāda bija poze, kā viņi saņēma šo ēdienu, kāds bija šis vērš, tas bija miers, tas bija mirklis, ka viņi apsēdās, ka viņi iegāja mierā. Un Dievs paēdināja šos tūkstošus cilvēkus un palika vēl cik pāri. Tas nebija skrienot uz veikalu, meklējot, domājot un tamlīdzīgi. Es tagad nesaku, ka nevajag iet uz veikalu pirkt ēdienu, bet es saku, ka mēs daudz ko dzīvē varam. Mums galvenā mūsu, cik es ievēroju, ir mūsu problēma ir mūsu galvā. Kā mēs redzam lietas, kā mēs skatāmies uz lietām, kā mēs pozicionējam lietas, vai mēs, cik mēs daudz uzticamies, cik mēs daudz paļaujamies, cik mēs daudz ceram un cik mēs daudz uzņemamies paši atbildību par lietām, kur Dievs saka, es parūpēšos, es esmu Dievs, es esmu tavs Dievs, tu esi mans bērns, es par tevi parūpēšos. Vai, kā Bībelē teikts, vai ne, ka es rūpējos par zirbuļiem, jūs esat daudz vērtīgāk par tiem. Un līdz ar to, manuprāt, ka daudz
kur mums vajadzētu strādāt pie sevis, ir tieši pārskatīt, cik daudz mieras un cik daudz mums cerības, ticības mums ir uz to, ka Dievs parūpēsies, ka Dievs ir labs, ka viņš neatstās mani bešā, ka viņš neatstās mani bez nekā un ka man nav, es nezinu, jāskrien, tik traki līdz pēdējām, ka man nav izsīkuma spēku un jādara visas lietas un pastāvīgi jājūtas nogurušam, jājūtas smagi. Es neticu, ka Dievs mums aicinājas šādā dzīvesveidā, ka mēs ka mums pastāvīgi ir jābūt tādā vāveres ritenī, jo es domāju, ka tas ir velns, kas mums grib iedzīt šajā vāveres ritenī, kur mēs skrienam un nevaram aizskriet nekad līdz galam. Pastāvīgi kaut kas trūkst vēl kaut kas trūkst. Un nevaram iegūt šo apmierinājumu, šo mieru un izbaudīt šo mirkli, izbaudīt šo dienu. Jo mums pieder tikai viena diena. Un vēlna, man liekas, tāds triks ir, ka viņš pastāvīgi saka, tev vēl kaut kas pietrūks, tev vēl vajag to, tev vēl vajag šo, tev vēl nav tas, tu vēl neesi sasniedzis tādas lietas, apstāties dzīvi iet un kur tu esi un ko tu esi sasniedzis. Un cilvēks skrien un man liekas, dzīves beigās attopās pie tā, ka visu dzīvi ir skrējuši un... Visu dzīvi bijuši kā martes un nav redzējuši, nav izbaudījuši, nav spējuši iet šajā mierā, kur Dievs apgādā. Kā Dievs saka, es par jums rūpēšu, es jūs apgādāšu. Kad atnāk šie Dieva apgādība, ka mēs ieejam šajā absolūtajā zemē, ka mēs ieejam šajā sabatā, šajā šalumā. Dievs, kad radīja zemi, viņš radīja, mēs zinām, 7 dienās un bet nav teikts, ka viņam atkal sākās pirmdiena, viņš pabeidza uz sabatu, uz svētdienu, viņš pabeidza uz šo sabatu un viņš palika sabatā un viņš dzīvo mierā, viņš dzīvo uzvarā, viņš dzīvo tur, kur viss ir kārtībā, kur nav krīzes un Dievs aicina, es ticu arī mūsu, ieiet šajā stāvoklī un kā jau es pirms tam minēju, tas, ka daudz ir no tā, kā mēs skatāmies uz lietām, kā mēs izprotam lietas, kā mēs redzam lietas, ka tā kastīt uz galvas, kā viņa mums strādā, kā mēs skatāmies uz lietām. Un neļaut vēlnam pastāvīgi mūs iedzīt šajā vāveres skrējienā pēc kaut kā un nekad nebūs diezgan. Vienmēr vajadzēs vēl. Bet iemācīties dzīvot līdzīgi kā putniem, ka viņiem katru dienu Dievs ir sagādājis savu tārpiņu, savu kukainīti, viņi nekrāja šķūņots, viņiem nav ledus skapi un Dievs par viņiem rūpējas. Es nesaku, ka nevajag mājas ledus skapi un tamlīdzīgi. Es vienkārši saku mīļie klausītāji, ka var dzīvot divos dažādos veidos, var dzīvot šalamā, dzīvot mierā, un ļaut Dievam būt par Dievu manā dzīvē. Un ja viņš kaut ko nav paredzējis šajā sezonā, nevajag, kā saka, plēsties un trakot, lai kaut ko sasniegtu, lai izdarītu. Īstajā sezonā, īstajā laikā es ticu, ka Dievs atnes un iedod tās lietas, kas mums ir nepieciešamas. Es saprotu, ka mums jābūt atbildīgiem un par tām lietām, kas mums ir uzticētas, un es neaicinu būt neatbildīgam. Es runāju, es ticu uz adekvātiem cilvēkiem, kas saprot atbildības, kas mums ir uzticētas dzīvē un apkārtēji un tamlīdzīgi, tāpat kā man ir daudz atbildības, bet ja pašā laikā mēs varam dzīvot divos veidos, mēs varam dzīvot kā pastāvīgā stresā, uztraukumā, skriešanā un dzīvot, vai arī dzīvot kā Marija. Ļaujot Dievam būt par Dievu, cerēt uz to, ka viņš ticēt, ka viņš parūpēsies, ka viņš zina labāk, ka es paļaujos. Ja šajā dzīves posmā man neatnāk tas, ko es ceru, tad viņš ir sagatavojis varbūt nākamajā, kaut kādā nākamajā sezonā vai kad. Mēs citreiz paši izdomājam, ko mēs gribam un ieslēdzam šo sindromu, Martas, es teikšu, vai arī šo vāveres sindromu, ka mēs sākam paši sev
sasniegt vai dabūt šīs lietas, kas mums ir nepieciešamas, kaut gan īstajā laikā īstās lietas atnāk viegli no Dieva. Es ticu, ka Dievs dod īstajā sezonā, īstajā laikā viegli, un tas ir normāli. Un es arī savā dzīvē redzu, ka lai cik es mēģinu skriet vai kaut ko darīt, vai kaut ko sasniegt, ka tas principā nestrādā, bet tad, kad es ieeju šajā mierā, tad īstajā laikā, īstajā sezonā atnāk visas tās lietas, par kurām es būtu cerējis, es domājis par viņām, gribējis varbūt kaut kādas lietas un vēlējies, bet es nezināju, kurā laikā, kā tas būs. Tāpēc ir šī cerība un šī ticība, uzticība Dievam, ka Dievs zina labāk. Dievs zina, kurā brīdī, kad un tas būs īstais brīdis, tas būs īstais moments, īstais cilvēks vai īstais laiks vai jebkura sfēra dzīvē, principā, Dievs zina visas mūsu sfēras un mēs varam viņam uzticēt viņus un mums nav jābaidās par to, ka Dievs kaut ko aizmirsīs, Dievs neko neaizmirs, Dievs zina tavu situāciju un viņš atbildēs un iedos, tu vari atslābināties kā Marija pie Jēzus kājām. Vienkārši ļaut sagaidīt, nevis dzīvot pastāvīgā uztraukumā, stresā un depresijā, nomāktībā, tāpēc, ka šobrīd varbūt kaut kādas lietas nav, vai šobrīd kaut kas neiet tā, kā es gribētu. Vienkārši atlaist šīs lietas vaļā un teikt, Dievs, es esmu tavs bērns, es esmu cilvēks, tu esi manā dzīvē, Dievs, un tu, es paļaujos uz tevi, es paļaujos, ka tu zini labāk un tu zini, kad un ko un kā manā dzīvē vajag. Tāpēc, mīļie, es novēlu jums iet mierā, iet šalamā, iet šajā Dieva apgādībā, ka Dievs rūpējas un viņš grib rūpēties, tāpēc viņš ir Dievs un es ticu, ka lielākā daļa mūsu problēmas ir mūsu galvā, ka nevis apkārt vai kur vēlns ir doma metējis un vēlns pastāvīgi mūs grib kaut kur dzīt, lai mēs skrienam un daram un pastāvīgi palaižam garām skaistus un brīnišķīgus mirkļus, ko Dievs mums dāvā šodien, šeit un tagad. Nevis pēc gada, nevis pēc nedēļas vai kā, Dievs grib, lai mēs dzīvojam šodien. Šodienā mums pieder tikai šodiena. Dievs rītdien parūpēsies par rītdienu. Jā, mīļie, es noslēgšu ar īsu lūkšanu, tad iesam aizlūgumos, ko jūs esat iesūtījuši šeit uz radio un aizlūgsim jā, par tām lietām, kas ir šeit iesūtīts. Mīļies, dabas tāvs sīs aizlūkšu par šiem cilvēkiem, kas divi klausījās, palīdziet šajā mierā, palīdziet katram savā mierā ieraudzīt to, kāda bija Marija, ka viņa redzēja, viņa bija šī viena lieta, ka viņa ļāva Jēzum būt par Dievu, un ka mēs tēvs, dēls un svētais gars, mēs ļaujam jums būt par Dievu, mēs ļaujam tev būt par Dievu, tu zini labāk, tu zini visu to, ko mums vajag un ko mums nevajag, un mēs paši negribam kaut ko izplēst ātrāk vai vēlāk, vai kaut kādas citas variantas, mēs gribam to variantu, ko tu esi sagatavojis mūsu dzīvē. Jēzus vārdā. Āmen.